draudze, Kristus pasaulē, es apsveicu tevi 5 gadu jubilējā! Woo! Šodien mēs svinējām draudzei 5 gadu jubilēju. Tik brīnišķīgs dievkalpojums bija un tik brīnišķīgs prediķis bija par to, kā Jēzus glābi. Noskaties klipiņu un tu redzēsi, kā mums gāja. Čau! Čau! Sveiki! Čau! Čau! Kādas tev sajūtas par šī īpašā dievkalpojuma ir? Šodien tiešām bija jūtama ļoti liela svētku sajūta. Bija gan dejas, visi izdejojāmies. Bija arī bērniem prieks, baloni bija, bija arī vēsts no Dieva, ka Jēzus glābi mācītājs ļoti labu vārdu sludināja. Un ļoti iepriecināja tas, ka šajā 5 gadu jubilējas dievkalpojumā skanēja evaņģēlijs no kancels. Un katrs cilvēks dzirdēja evaņģēliju, ka Jēzus glābi, un katram tika dota iespēja nākt priekšā un nožēlot savus grēkus un pieņemt Jēzus par savu personīgo glābēju. Un šodien tiešām daudz cilvēku iznāca priekšā un viņi pieņēma Jēzu, un es ticu, ka viņa dzīves būs pilnībā izmainītas. Ja vien viņi tuvosies Dievam, tad noteikti. Super dievkalpojums vispār. Uz doto brīdi ir tā, ka nu, visas tās emocijas ir vēl diezgan tās spēcīgas. Man ļoti patika, kā mācītājs ļoti, ļoti saprotam un skaidri pienes evaņģēliju vēsti. Kā viņš visu izskaidroja, kur pirmie cilvēki kļūdījās, kādas ir grēka sekas. Tu zini, kā ienāca grēks? Es zinu. Grēks ienāca caur mūsu nepaklausīšanu, un tas bija caur Adamu un Ievu. Kāda ir atšķirības starp dzīvnieku upuri un Jēzus upuri par grēku? Dzīvnieku asinis tikai grēku apsedz. Iekšā cilvēkam tas paliek joprojām. Kā ar Jēzus asinī? Jēzus asinis iznīcina grēku, attīra, izglābj, un nekas vairs nepaliek no grēku plāna. Viņš šis mums, un mums nevajag nekādi upuri tagad darīt saistītā ar asini. Viņš to izdarīja. Kā tu esi piedzīvojusi Jēzus glābjošo spēku? Ļoti daudz visādos veidos. Viņš man tik ļoti palīdzējis, dziedinājis, atbrīvojis. Dievs man atbrīvoja no smeķešanai, no alkohola, no visādām tusiņām. Bija tāda nešķistība dzīvē. Es esmu brīvs tagad, nu, man šito te nevajag, tāpēc, ka tas ir tukšums. Nu, tikai Dieva ir, kurš var uzpildīt tavu tukšumu sirdi. Man bija kompleks visādi, es biju kautrīga un nedroša, un man bija bailes arī normāli sarunāties ar cilvēkiem. Un Dievs, nu, viņš man arī fiziski ir dziedinājis. Jūs esat pirmoreiz draudzē? Jā. Es arī personīgi, jā. Bet, nu, es skatījos daudz arī visādas video. No, tieši no dievkalpojumiem un no slavēšanas šeit, un arī liecības un inkaunters. Novēlējums visiem vismaz reizi atnākt uz šeienu, pašiem piedzīvot un pašiem redzēt, kas tas ir. Visam cita lieta šeit. Cilvēki arī te redzētu īsto Jēzus būtību. Tas patiesībā ir Dievs, nevis tas, ko viņi zina, ko viņi domā par Dievu. Mums vienkārši ir superīga draudze un superīgs mācītājs. Mēs esam vislabākie. Esi gaidīts katru svētdienu 11.00 Zinātņu akadēmijā uz Kristus pasaulē dievkalpojumiem. Nāc pats un ņem līdz savus draugus. Būs jautri! Darīsim to, darīs nav neviens, neapturēs mūs sirdētājs, neapturēs mūs sirdētājs.
mēs nav neviens neapturēs mūs it nekas, neapturēs mūs it nekas.